Sveiki visiem! Grupā Ceļš uz veselību. Es kādu laiku, laikam jau no rudens, neesmu veidojusi video un neesmu likusi grupā video, kur es kaut ko stāstītu, jo es biju diezgan aizņemta un noslogota. Bet tagad šonedēļ sākusies Rīgas Stradiņu Universitātes zinātnes nedēļa, un es esmu ļoti iedvesmojusies, un tāpēc es gribēju dalīties ar to informāciju, kas būtu svarīgs tieši autoimunitātes sakarā. Un es pat arī piedalījos, man ir tā kaklā karamā bļemba, kas man ļāva visur arī dažādās citās sekcijās piedalīties, un pat arī uzstājos ar referātu par lēno medicīnu, un par to, kā garīgums ir saistīts ar medicīnu, un es to skatīju viduslaiku tādas, varētu teikt, no vienas puses teoloģis, no otras puses mediķis, piemēram, Hildegarda no Bingenes. Tā man ir tāda tuva tēma, jo, teiksim, man tā pamat izglītība ir gan filozofija, gan garīgums, un tagad man ir medicīna, un tas mēģinu viņus tā kā likt kopā, un tā bija tā mana uzstāšanās. Bet es gribu autoimunitātes sakarā tieši pastāstīt par to, ko es iedvesmojos vakar, klausoties Izraēlas profesora Jehudas Šonfelda lekciju, kas bija plenārsēdē, apmēram pusstundu gara, un es viņu arī drusciņu konspektēju, un es gribētu ar varbūt tādām svarīgākām lietām dalīties. Tātad, ko viņš teica? Viņš teica, ka viņš pats strādā Izraēlā hospitālī, kurš ir starp 10 labākajām slimnīcām pasaulē. Un viņš uzskatīja, ka tas nopelns, kāpēc viņu slimnīca, viņu hospitāls ir 10. starp 10 labākajiem pasaulē, tāpēc, ka viņiem ir ļoti laba komanda, ka viņi ļoti labi sadarbojās, un viņiem ir arī šī starptautiskā sadarbība. Protams, viņš to novēlēja arī Rīgas Stradiņu Universitātē, lai tā arī turpmākos gados ieņem tādas vadošākas vietas. Bet katrā ziņā bija ļoti pozitīvi, ka vispār viņš bija Latvijā, ka viņš bija atbraucis. Un es skatos, ka ir pieslēgusies Elita, Ineta, Oļesja, Endija, Kadrija. Sveicieni jums! Priecājos, ka jūs skatāties. Es tukšām gaisām nerunāju. Un tad viņš teica to, ko mēs varbūt jau zinām, ka ir apmēram tādas identificētas apmēram 80 autoimūnās slimības, bet, protams, varētu būt arī ar laiku kaut kas varbūt jauns var nākt. Un no šīm slimībām cieši apmēram 5 līdz 20% cilvēku. Tas ir atkarībā no valstīm, un Amerikā ir daudz augstāks šis skaitlis, un iespējams, ka tur arī varbūt daudz labāk to diagnosticē. Cieši vairākas sievietes, un tas ir saistīts tieši ar hormoniem, un sievietēm, teiksim, gan šīs hormonu svārstības, un īpaši autoimūnās slimības var parādīties tieši tad, kad grūtniecības laikā un bērnu kopšanas šajos pirmajos mēnešos, ka tas prasa no sievietes ļoti daudz un ir šīs hormonālās izmaiņas, tāpēc, un ka tie riska periodi sievietēm, kad viņām var attīstīties tieši autoimūnās slimības. Un vēl bija ļoti interesanti, ko es tā nebiju piefiksējis, ka autoimūnās slimības ir 5. nāves cēlonis sievietēm līdz 64 gadu vecumam. Un tas 64 gadi ir tāpēc, ka no 65 jau skatās senioru vecums, tas jau atsakot šajā, aktīvajā dzīves posmā, tas ir pēc, citiem nāves cēloniem, tā ka tas ir diezgan augsts, es domāju, tāds nāves cēlonis autoimūnās slimības. Viņš runāja par vides faktoriem, pieminēja alumīniju, kas ļoti ietekmē autoimūnās slimības, vispār vides tīrību, tad viņam ir iznākusi grāmata The Mosaic of Autoimmunity, un viņai tagad atkārtots izdevums. Es neesmu pat vēl, man nebija laika, šodien arī piedalījos citās sekcijās, klausījos, man nebija laika paskatīties, bet viņu laikam var arī iegādāties, tik es sapratu, bet vienkārši nebija to tā skatījusies. Tad es pārzīmēju vienu schēmu, ko viņš rādīja slaidā. Viņš, tas veids, kā viņš, ir ļoti svarīgi pie autoimūno slimību attīstības, ir šī ģenētiskā predispozīcija. Un tā, kur man bija pierakstīts,
Piemēram, sarkanai vilkēdei ir 93 dažādi gēni, kas var ietekmēt, lai attīstītos sarkanā vilkēde. Tagad tur ir ļoti jāskatās tās ģenētiskās kombinācijas, kā tas, šī predispozīcija. Bet tas nenozīmē, ja ir šie gēni, ka tas attīstīsies. Ja? Ir vajadzīgi šie vēl endokrinoloģiskies efekts, endokrinoloģiskā situācija, un tāpēc sievietes ir vairāk tam pakļautas. Un tad ir šī vides ietekme, kā toksiskums, pārtika un, kā viņš teica, diēta, kurkumīns ļoti labi, dažādi šie diētas ietekme. Un tad ir autoimunitāte. Bet šie faktori, teiksim, veicina autoimunitātes veidošanos. Un tā bija viņa schēma, kur man tā ļoti patika. Un, protams, viņa sakrit ar tām lietām, par ko es esmu jau agrāk runājis un ko droši vien arī jūs zināt. Tad, un pie šiem vides faktoriem es ieliku jau grupā tādu slaidu, kas viņam bija arī vakardienas prezentācijā. Starp šiem vides faktoriem ir dažādas infekcijas, vakcinācija, ultravioletais starojums, adjuvanti, kas ir vakcīnu sastāvā. Arī tur viņš minēja arī par silikona implantiem. Sievietes, lai palielinātu krūtis, liek silikona implants, ka tas arī veicina, un kā ir šis, kad izņem šos silikona implants, ka tā situācija uzlabos, un kad ir gadījumi, kad vispār viņus pēc kaut kāda laika nevar izņemt, un tur vispār tur ir vesels stāsts par to. Tāpat arī medikamenti var radīt autoimūno šo kā vides faktors, kas ietekmē autoimunitātes veidošanos. Pie hormoniem paaugstināts estrogēnu līmenis, pazemināts testosterons, un tad vēl viņš runāja par to, par D vitamīna deficītu. Viņš D vitamīnu, tas ir tā arī zināms, ka pieliek saisti, ka tas ir vairāk tā kā hormons, un viņi ir veikuši pētījumu, kā cilvēki, kas dzīvo vairāk uz ziemeļiem, kur ir mazāk pieejams D vitamīns, kā tur ir biežāk saslimtība ar autoimūnām slimībām, un tāpēc ļoti svarīgi būtu, lai būtu D vitamīns un lai tā netrūktu. Tad, to es jau teicu, ka sievietes tieši grūtniecības un bērnu zīdīšanas periodā ir lielāks risks. Tad vēl viņš runāja par mikrobiomu. Tas ir par šo zarnu mikrofloru, ka tā arī ir ļoti liela nozīme. Viņš stāstīja par eksperimentiem, kurus es biju jau lasījusi iepriekš, un studiju ietvaros arī veidot tādu prezentāciju par mikrobiomu, un es to eksperimentu zināju, bet viņš uz to atsaucās par pelēm, ka viņām, teiksim, šo dot, teiksim, fekālo transplantu vai mikrobiomu, teiksim, no tievām pelēm ieliek tādās, kas ir aptaukojušās, un vai no aptaukojušām ieliek, kas ir tievās, un tad tās peles viņas, kļūst vai tievas vai dūšīgas, atkarībā no tā, kāds viņām ir šis, mikrobioms. Un viņš arī stāstīja, ka tas ir ļoti efektīvs veids, un viņi arī ir klinikā, arī pasaulē es esmu lasījis, ka Amerikā to izmanto, un, man liekas, Eiropā arī pie mums Latvijās kaut kāds drusciņa eksperimentus esmu dzirdējusi, bet es konkrēti nezinu, kā šis mikrobioma transplantācija, ka tā var ļoti ietekmēt un izmainīt šo autoimūno situāciju. Tāpat viņš runāja arī par šo higienas hipotēzi, ka tur, kur ir augstāka higiēna, ka tur arī ir lielāka šī iespēja autoimunitātei, tāpēc, teiksim, bērnus labāk ir vest uz laukiem, pie dzīvniekiem un tam līdzīgi. Viņš runāja par ķēzergriezienu ietekmi, ja, ka, teiksim, tā kā bērns nāk cauri dzimis dabiski, tad viņam nav nekādas mikrofloras, bet viņš dzimstot, ejot cauri šiem dzemdību ceļiem, viņš iegūst no mātes šo mikrofloru. Bet, ja ir ķēzergrieziens, tad bērns dabū kaut kādu, teiksim, to mikrofloru, kas ir uz ādas, vai viņš dabū, teiksim, pilnīgi kaut kādu citu, nevis to, kas ir viņam būtu dabiski vajadzīga.
Un līdz ar to tad, viņa meitai arī viņš teica, ka arī viņai ir bijis ķēzergrieziens, un viņš to zinājis, bet, tādā momentā, ka bērns dzimis, ķēzergrieziena, ka ir aizmirsis, paņem to no vagīnas šo mikrofloru un bērnam tur nosmērēt sejiņu, lai viņam veidotos šī dabīgā mikroflora. Viņš saka, un tāpēc tam viņi veduši to bērnu pie dzīvniekiem, un tad rādīja fotogrāfijas, kā tur suns laiza to bērnu ar mēli, un viņš saka, ka tur ir vajadzīga šī mikroflora, jo tajos reģionos, kur ir piemēram, vairāk parazītu cilvēkiem, ka tur ir mazāka saslimstība ar autoimūnām slimībām, ka tur ir tāds, zināms līdzsvars, ka tā higiēna vienmēr ir, ka higiēnai jābūt ar mēru, nevis, pārmēru. Un tad bija interesanti, viņš stāstīja par tām metodēm, ko viņš savā slimnīcā tur pielieto, lai palīdzētu autoimūnu saslimstību gadījumā, bet te bija ļoti viena tāda interesanta lieta, ka viņš teica, piemēram, ar vienu to metodi viņi kaut kā palīdz cilvēkiem, piemēram, samazinās otrā tipa cukura diabēta simptomi, samazinās krona simptomi, bet pieauga multiplās sklerozes simptomi. Un viņš runāja par to salīdzināja tādu kā kaleidoskopu. Ja mēs zinām to bērnu tādu trubiņu, ja tur smukas kaut kādas tur bildītes ir, kas viņi tā sakrita, un tad tur paskatās un ir smuka bildīte. Un, ja tu sakrati viņa vēlreiz, tur tā bildīte mainās un ir kaut kāda cita bildīte. Viņš saka, ka mēģinot tā ārstēt, piemēram, mēs mēģinam ārstēt vienu kaut kādu autoimūno slimību, bet tās ārstēšanas rezultātā, ja cilvēkam ir šī predispozīcija, viņam ir veidoties kāda cita slimība. Un viņš to salīdzināja ar šo kaleidoskopa tēlu. Viņš saka, un tad, teiksim, vienā gadījumā ir viena tā slimība, tās izpausmes, tā buķete, un, teiksim, kaut kāds iedarbojoties un ietekmējot kaut kādus šos procesus, veidos kaut kāda cita šī aina. Un viņš saka, ka ļoti daudz nav izpētīts, ka ļoti daudz mēs nezinām, ka tur ir ļoti daudz nezināmā, bet, ka šie jautājumi ir, praktiski pēdējos laikos nākuši gaismā, un viņš ir viens no tiem, viņš ir tas autors, kas ir nosaucis tieši šo, devis nosaukumu adjuvantu izraisītās autoimūnais sindroms. Un viņš par to ir rakstījis, un es arī skatīju, es viņam darbus biju kaut kad agrāk arī redzējis, man liekas, pat vienreiz kaut kur viņa darbus atsaucos un izmantoju, bet es paskatījos, ka viņam tiešām ir diezgan daudz tie zinātniskie darbi tieši, un tad, teiksim, ja ir interesi un ir angļu valodas zināšanas, tad es iesaku tiešām palasīt viņu, pameklēt viņa, teiksim, vai viņu to grāmatu The Mosaic of Autoimmunity, vai arī, teiksim, paskatīties viņa zinātniskos darbus. Es domāju, ka tur varētu būt daudzas labas idejas, bet, protams, kad tas nonāks pie mums, tieši terapijā, tieši ārstēšanā, es nezinu, jo kad es skatījos bukletā, kur bija visas sekcijas, kas ir paredzētas šajā zinātnes nedēļā, tur nebija nevienas par autoimunitāti. Piemēram, reumatoloģē Anda Kadiša, viņa bija ielikta traumatoloģijas sekcijā, un tad, teiksim, tur, teiksim, artrītu gadījumā, operācijas, un, teiksim, kāda tur tā medikamentozā terapija, tā bija viņai tā tēma, kas viņai paredzēta šī konferencē, un es tā domāju, žēl, ka nav par autoimūnām slimībām, un ka šīs autoimūnās slimības, viņas tiek skatīts varbūt tā atsevišķi, teiksim, gastroenterologi skata tur čūlaino kolītu un kronu, reumatologs skata to reumatīdu, artrītu un sistēmisko vilkēdi, ka viņas nav, teiksim, vienam speciālistam, un par to runāja arī Jehuda Šonfelds. Viņš saka, ka patiesībā visi šie procesi, un ko es arī esmu teikusi no tā, ko es esmu lasījusi, ka šis process, šis mehānisms ir viens un tas pats, bet izpausmes ir dažādas. Un par to arī apliecina tas, ko viņš teica, ka ārstējot, piemēram, vienus simptomus, var radīt kaut kādus citus simptomus. Un man liekas, tas
sausais atlikums ir, ka tiešām ir jāskatās, teiksim, jo mums ir šī, mēs arī nezinām to visu savu ģenētisko predispozīciju, bet ir jāņem vērā šie faktori, gan endokrinoloģija, gan šie vides faktori, kas var noteiktā momentā palaist šos autoimūnos procesus, kurus pēc tam ir grūti kaut kā savaldīt. Un ka viņš teica arī par šo, salīdzināja šo autoimunitāti, kas mums ir ar mašīnu. Viņš saka, piemēram, vienam cilvēkam autoimunitāte ir kā tāda mašīna, kas brauc lēni un piesardzīgi, un ja, piemēram, notiek kaut kāda sadursme, tur viņa varbūt iebuktējas, bet viņa brauc tālāk. Bet citam cilvēkam šī autoimunitāte ir tāda, kas brauc ļoti agresīvi un ļoti ātri, un ja ir kaut kāda sadursme, notiek uzreiz eksplozija un parādās uzreiz ļoti ātri kaut kādi slimības simptomi. Un tas ir, teiksim, tas ir ļoti atkarīgs no mūsu šīs ģenētiskā materiāla, kas mums ir, kā mēs uz to visu reaģējam. Un es pie sevis domāju, ka droši vien arī tam mūsu garīgajām, tai nostādnē arī ir noteikti ietekme, kā mēs paši sevi varbūt garīgi tā ieliekam kaut kādos sevi tādā garīgā perspektīvā, skatāmies uz savu dzīvi, un mēģinām varbūt dzīvot to dzīvi mierīgāku un skatīties, ko mēs varam darīt, teiksim, lai vides faktori mūs neietekmētu vai ietekmētu mazāk un būtu mazāk mums šo simptomu, un mēs varētu ilgāk funkcionēt un saglabāt labu veselību. Tas šoreiz viss, un es priecājos, ka vēl ir vidu pievienojušies vēl daži cilvēki. Tā, paldies, un rakstiet komentārus, ja jums patika, lieciet vai laiku, vai sirsnīgs, vai zinu, ka jūs skatījāties, ka tas ir vajadzīgs, un mēģināšu arī turpmāk, kad būs kaut kāds jauns ziņas, arī ielikt grupā, lai jums ir informācija. Un tagad paldies un atā!